mogens. No, Arkus zonas nāk. Iekšā iegāja otrais tāds. Cits vēl viens, vēl viens. Hei, divi stārā viņš ir. Get marked. Send it. This is Striker 3-1. Good copy. Strike you about. Es reloadoju šotu. 13 sekundi mēs, jā? Pretī uz jumta. Ok, man izslēdzi. Kaut kāds snaipers. Tie ir. Ok, nice. Believe? Some shit. Divi tur ir. Vēl viens. Dievs, sūdīgi. Nav armoru čaunas. Nolec uz tās mājas arī. Nav armoru uz jumta tur. Bļeta nevar ietekot. Atkal armors. Nice.